kā jau pēc uzraksta redzat, uz kuriem es dodos, tagad ir nedaudz pirms 3 rītā agri, 18. maijs, un pēc nosākuma sabatā dodos uz filmēšanu vienu epizodēm Dvēseļa putenim. Jā, pazanīju, piedāvāju, pieteicos, un tagad ir tā pirmā reize, kad dodos filmēties. Dodamies mēs uz Līgatnes papīra fabriku. Būs filmēšana tieši konkrētāk par treniņu nometni. Pirmā epizode par iesaukšanu jauniņos armijā, dienestā, jau notika. Un tagad būs mums filmēšana par to, ka jau ir noteikti treniņu nometni jau. Kas būs, kā būs, nezināt. To jau vēlāk paši redzēsiet, tāpēc nekur nepazudiet, skatieties tālāk. Kā paši redzat, esam ieradušies Līgatnē, papīra fabrika. Esam Nolitavā, kur notiek tagad apģērba mērīšana, pielaikušana. Šeit patās arī mums dod brūkas. Katrs piemēr savu apģērbu, lai būtu pēc izmēriem un varētu visu dienas gaidā filmēties. Apģērbs ir piemērīts. Lūk, ķirziņi. Rokas ir iēsts. Tagad gaidām, kad tiks visi saukt uz filmēšanas laukumu. Un tad sāksim filmēties. Uzreiz sastājāmies divās kolonās uz katru to pusi. Tas ir pilns komplekts, ne? Tā ir 2, 4, 6, 10, 12 gabali. Respektīvi, tātad uz kadru, uz aiziet. Mēs būsim bizotāji bariņš. Smuki ierindā skriesim. Davai, davai, es uzfilmēs bišķiņ. Nu, dod. Tā. Tagad mums liek apsmērēties. Labi, ka šito kostīmu mākslinies neredz, kā es drēbi smērē. Gluģiņ! Bariņš tas nav izmantots. Jā, tos arī kaut kur jābūt. Uģaini! Un ko, trīs reizes jau esam noskrējuši? Četras reizes esam noskrējušies. Tiek atkārtots visu laiku. Tiek visu laiku atkārtots. Ierakstīta skaņa. Pārakstīts skriešanas, un pēc tam, lai tiek samontājis tas viss. Tā kā, nu, viss notiekās. Arī uz aiziet. Uzmanību! Klusumu visapkārt! Un skaņa! Kamera A, kamera B! Gimies set! Second sticks. Uzmanību! Aiziet! Te var redzēt daļu no filmēšanas progresa. Tiek veidot cīrakumu līniju un pēc tam skries uz augšu. Viss ir procesā. Liela filmēšanas grupa ir. Katrs dar savu darbu. Jā, neiedas ir paldies. Ļoti smalks kameras, ļoti smalka arī jāpieregulē. Fokus vajadzīgs kārtīgs. Noteikti mārs instruktāšu pirms ierīnas apmācības. Tas notiks mums filmēšanas fragmentam.
Mēs ar maķiem kādiem cepuri. Ejiet, uz, turi, uz to pelti pēc cepura. Paņemēt cepurs, īstam nav. Ierīns apmācība visam jābūt pilnā formu starpā, cepurai arī. Pirmā nodaļa stāties. Ātrāk, ātrāk, ātrāk izpildām komandu. Strelnieki, mierā! Pausamies tajā! Šodien mums ir ierīns apmācība. Uz dēlnu, uz iekšu. Tu pagriez un... To roku reputu un griezīši tā par tev ēdā. Nu arī jau pie kaklu apstātē. Puķi. Nu tā tad... Tango tās. Tieši pa galvu. Nu pagavu putniņš. Tik putniņš. Pirmā filmēšanas daļa ir pafilmēta. Tagad mums ir pusdienas laiks. Pēdām pusdienas un turpinām filmēties tālāk. Paldies! Pusdienas ir paēsts. Sāksies tagad otrās dienas daļas filmēšana. Turpinām ar ierīnes apmācību. Viss ir daudz maz pa savām vietām. Gaida nākamo filmēšanas, kā to sauc, scenāriju, scēnu, es nezinu, fragments. Paši saprot, kādu pa kur runā. Vienā mirklī visu filmēšanu tiek pārtraukt, ainas uzfilmēts, viens mirklis un filmēšanas grupa ir pārcēlis visu telts, visu filmēšanas iekārtas uz plakas vietu, uzstādāt ar visas aparatūras un tiks jau filmēt nākamā filmas aina. Viss noteikti ļoti operatīvi, ļoti ātri, protams, ir kādam kāda gaidīšana, bet tas viss ir normāli. Nu, process viss noteikās baigi interesanti. Kā, nu, interesanti būt daļai no šīs filmas. Skatāmies tālāk. Tā noteikti gatavošanās priekš nākamās epizodes filmēšanas. Uzmanību! Un aiziet! Un tempā! Tā, notiek filmēšana. Uzmanību mēģinājumam! Fiksis! Mēģinājums aiziet! Uz priekšu! Sis Frikčus, Mikelsons, beidz tā veiklā! Aiziet uz priekšu! Kāds stop, paldies! Skaņa ir. Endslēdz, uzmanību, aiziet! Cīnies, cīnies, puiši!
palikuši vēl pāris kadri, ko pafilmēt. Šīs dienas pirmā dienas filmēšanas daļa iet uz beigām jau. Nu, kā paši redzējāt, apfilmēts ir ļoti daudz. Tagad noteikti pēdējie kadri vēl, tad jau arī šīs dienas būs beigusies. Šīs dienas filmēšanās ir beigusies, uztaisam kopbildi, un tas arī viss. Ar to arī šīs dienas filmēšanās noslēgusies. Teikšu, bija blakāmenis skaists atsegums, lejā upītek, ļoti skaista vieta. Nu, palielam tā, šodien filmēšana beigusies ir, kopbildi ir uztaisīta, vakariņas ir paēsts, rezumē. Tagad es saprotu to, ka aktieriem ir pa tiešām ļoti grūtas ir, jo šeit arī filmējās Renārs Zeltiņš. Nu, viņš izskatījās, izpumpējies jau arī. Galvenās lomās ir Oto, jauns puika, 11 gadīgs, man liekas, viņam tur bija zem 18 gadiem. Nu, viņš ir galvenais lomās šajā filmā, Dvēseli putens, un nu, viņš bija vispār izpumpēts. Katra reize viņam bija jāskrien. Zem kaut kādiem dzeloņu drātīm, ūdenī lekšanas, kā paši redzējāt, ja? To viņš uz laiku atkārtoja vairākas reizes. Nu, izgadījās viņš vienkārši izpumpēts, tā kā, nu, es tagad saprotu, kā tas ir visu dienas garumā, agri celties, ja ir nepieciešams agri filmēt, ja? Un tad tas ir ļoti grūti, tas nav viegli. Redzēju, kā tas izskatās viss no iekšienas, kā tas ir, ka filmē filmu, kā tas viss process noteikās. Diezgan interesanti ir. Labi, man šī pirmā reize, un man tas liekas interesanti, varbūt pēc tam, kad būtu vairāk, varbūt tas būtu apnicīgi, bet, nu, pirmā pieredze ir forša, patīkama, un mazliet jūtos arī lepens, nu, man liet, bet labi jūtos lepens par to, ka es varbūt daļa no šī filmas tapšanas forša patīkama, kad šī filma tiks izlaista, un pēc tam varētu skatīties. Filma tiks izlaista 2019. Gada novembrī, uz valsts svētkiem. Paldies, ka skatieties. Protams, pašā zināt, ko darīt. Spiežat video laiku. Ko? Tiekamies atrīt. Čau!